šīs ir pieci. Kaigo un Konrāds ar Firestone ir 9 minūtes pēc 6, Kaspars Mauriņš ir šeit, šis ir 5 brauc, un pie kolēģis Kristīnas Kumarovskas parasti trešdienās nāk visādi interesanti cilvēki, jo klāt ir portrets. 5 portrets. Šovakar pie mums studijā Elza Leiman-Martīnova. Labvakar, Elza. Labvakar. Katras meitenes sapnis, vai ne? Kādā no brīžiem noteikti ir bijusi balerīnas profesija. Tāpēc šodien no tevis mēģināsim noskaidrot, kāda ir balerīnas ikdiena, kāds ir tas ceļš, lai kļūtu par balerīnas prīmu vai balerīnu. Prima balerīna. Prima balerīna. Nu vai vienkārši balerīna. Jā. Elza, profesija balerīna tomēr ir tāds vecāku nolemts ceļš vai izlemts ceļš. Kā ir bijis ar tevi, arī tevi vecāki? Jau pirms tu pats saprati, ko vēlies darīt, jau bija nolēmuši. Kas būs tavs ceļš? Nu, jāsaka man, ka es jau ļoti agrā vecumā, lai arī nācu no mākslinieku ģimenes, es tiešām to ārkārtīgi vēlējos. Mans brālis, nu, ne ar kādiem spēkiem jūs viņu neiedabūt horeogrāfijas skolā. Bet, nu jā, lielākoties jau tā notiek, ka bērnus aizved vecāki, tad, ka tas ir vecums, ka tu īsti tādas monumentālas izvēles nevari izdarīt, bet tad skolā mācoties tevi tik tiešām audzina profesijai, tu jau saproti, kam tas viss un kam tu tiec gatavots, tas pietiekoši nopietni un skola beidzot, man liekas, tas ir brīnišķīgi, ka ir tā sajūta, ka tu zini, kas tu esi, kas ir tava profesija, nav tā atapšanās, ka ko es gribu darīt. Ko es gribu darīt ar savu dzīvi tagad, ja. Garāk ir bijuši arī brīži, ka tev ir licies, un nē, šis nav priekš manis, vai ir pārāk grūti, vai pārāk smagi. Kādi tie ir bijuši, kā tu tiemesti tik uz pāri, kad gribas visu mest pie malas? Tādi pienāk, protams, un pienāk arī tagad dejojot, bet es nekad tā līdz sirds dziļumiem neesmu gribējis mest pie malas. Tas vienkārši ir vairāk darīšana ar savām šaubām, nedrošībām par to, vai tu dari izpildi pietiekoši labi, kvalitatīvi, jo mēs jau tā kā lielākie soģi, konkurenti esam sev paši. Tu katru dienu centies dejot labāk par savām iecerēm, par sevi. Tāpēc, jā. Kas ir tās lielākās bailes vai nedrošība vai par tehnikām vai par izskatu vai par to, ko tu sasniegs vai nesasniegs vai tu izvēlēsies kādai lomai vai neizvēlēsies? Man liekas, ka attaisnot cerības, ka tev kaut kas liels tiek uzticēts, attaisnot horeogrāfu cerības, pedagoga, ieguldīto darbu, savas cerības par to, kā tu jutīsies, kā tu būsi šajā izrādē. Tad sanāk tā, ka baleta dejotājiem visu laiku vajag sev tā kā pilnveidot, ja? Jā, nav tā, ka tagad es esmu perfekts. Nē. To jau agri skolā iaudzina, ka tu nekad nebūsi. Nekad. Tu nedomā, ja tu šovakar labi nodejoji, tu rīt pamosties un tu domā, ka tu nekas neesi. Nu, tā ir tā puse, kas varbūt veicina un pilnveidoties nepārtraukti. Cik stundas dienā ir jāpavada trenējoties, lai uzturētu sev visu laiku tādā formā, vai var 4 dienas neko nedarīt un tad aiziet un viss ir tāpat kā bijis? Nu, saka, ka, teiksim, ja tu izlaidi vienu dienu, tad 2 dienas jāatgūst. Bet reizēm ir periodi, kad ķermenis burtiski pieprasa atpūtu, ka viņam vajag restart un tad viss darbojās labāk. Bet, nu, principā, tas obligātais minimums tā ir klasiskās dejas treniņa stunda, kas ir iesildīšanās, sagatavē taviem mēģinājumiem un tad atkarībā no repertuāra seko mēģinājumi. Man jāsaka godīgi, ka pēdējie mēneši vispār visa šī sezona ir pagājusi, nu tā, līdz tumsai. Es šodien biju priecīgi iziet, paldies mums par iespēju, iziet no operīgai un redzēt dienas gaismu pat sauli. Tas tā ārkārtīgi patīkami bija, jo principā jā, tas laiks Valtjārnamā aizrit nemanot. Nu, ir grūti no turienes tik tā sienas tik skaistas. Jā, sienas ārkārtīgi. Runājot par tik ļoti aizņemto posmu tieši pēdējo pusgadu, tikko kā martā 27. pirmizrāde piedzīvoja balets Raimonda, jau rīt tava diploma darba pirmizrāde ar nosaukumu tikko, kas ir projekta Neiepazītās teritorijas. Sastāvā pastāsti par saviem lielajiem darbiem. Kā tu esi paspējis divas tik lielas lietas apvienot vienā ļoti šaurā laikā? Nu, tās tādas redzamas lietas, bet vēl jau ir tekošais repertuārs izrādes, kurām ir jāgatavojās vienlīdz nopietni un braucieni daudz dažādi bijuši, gan ar trupu, gan individuāli. Nu, nezinu, brīžiem ir pašai tāds, nu, no kādām rezervēm tas notiek, jo tas 4 stundu miegs, kas jau ir norma,
arī pārsteidz. Nu, es ceru, ka beidzot šis periods norims, tad es varēšu tā uzalpot. Tiem klausītājiem, kas varbūt domā un apsver domu, aiziet uz Raimonda, varbūt pastāst pāris vārdos par to, kas ir balets Raimonda un kāds ir tavs tēls šajā baletā. Nu, man šķiet, ka tas ir ārkārtīgi tāds skaists, dzidrs darbs, ļoti mīļš, pasakaina mūzika, glazūrā mūzika un tas ir, var teikt, visu klasisko baletu tēva Marijusa Pitipā, viens no pēdējiem meistardarbiem. Un kā man šķiet, tur ir ietverti visa viņa gudrība, secinājuma un tā ir tāda oda klasiskajam baletam, balerīnai. Un, nu, Raimondai tur, ko rauties, ir dubultā kā citos baletos, tur tiešām visa es ir divi tik daudz. Ir roku balets. Jā, jā, rokas, kā mums teica mūsu ārkārtīgi īpašā pedagoģa no Peterburgas, kas ar mums gatavoja šo lomu. Teica, ka rokas tur bija tādas kā mežģīnas, un tas bija tāds ļoti smalks, ilgs process, kamēr mēs apguvām, un nu, vēl joprojām, protams, tas jāsvieno ar kājām. Jā, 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 nu, brīžiem tā, ka nē, es eju prom ar šeit, es nevaru vairāk, es nesaprotu. Bet, nu, to lomu ir tiešām ārkārtīgi patīkami dejot, nestoties to, ka tā ir grūta, bet man šķiet ļoti poētiska, mīļa, tur ir daudz krāsu, daudz, tā kā, dažādi aspekti, viņas raktur, viņa viņas izjūtas un tā, skaisti. Pastāsti mums vairāk par to, kā jūties dienu pirms lielā, lielā, lielā notikumā. Tagad beigsi horeogrāfus. Jau rīt tavu diplomdarbu pirmizrāde, tagad nāc no mēģinājuma un stāsti, kādas ir tās tavas sajūtas pirms lielās dienas. Duāli, pirmkārt tādēļ, ka jā, tas ir diplomdarbs, bet visu pirms tā ir operas repertoāram paredzēta izrāde, notikums, kad balerīnām uztic iesācējumu horeogrāfu, tev iedod sāli, tev iedod dejotājus, nu, fantastiski. Nu, ir tā, ka es, man līdzīgi ir pirms iziešanas uz skatos, pirms lielām pirmizrādēm, ka es jau nevaru sagaidīt, ka tas beidzot būs. Un man ļoti gribās tā mierīgi apsēsties kulisē un izbaudīt, cik labi, brīnišķīgi, kā ar cieņu dejo mani dejotājs. Esmu tik pateicīgi vispār tai savai radošai komandai, komponistam un kostīmu māksliniecei, nu, ka tas viss ir kaut kā saslēdzies. Pašai nemanot, man šķiet. Un, nu, es ceru, ka izdosies. Nu, galvenais, ka tas pats process, tapšanas process ir bijis mums visiem aizraujoši, vērtīgi. Kā, tad jau redzēs. Kā tu jūties savā jaunā amplua kā horeogrāfa? Tikko aizkadrā stāstīja, ka pirmo reizi liec horeogrāfiju arī puišiem. Varbūt pastāsti par to, kā ir noritējis sagatavošanās posms un gal galā par ko ir tikko. Nu, sagatavošanās posms, es teiktu, tas bija vairāk kā gada process, laikam, kad es domāju un tā ļoti pamazām, bet ļoti skaidri man salikās pa plauktiņiem. Es to vizualizēju burtiski un vakar bija ļoti interesanta diena, tad, ka beidzot bija mana baltā grīda, asketiskie kostīmi, gaismas, viss pēc kārtas secībā un tad tu beidzot to ieraugi uz skatuves nevis tikai savā iztēlā, bet nu kā tas, vai tas veido kaut kādu kodolu, vai tam ir kaut kāds kopums gal galā un... Vai viss bija tā kāda viecreiz? Jā, nu, protams, ka ir lietas, kas vēl jāpieslīpē, tu līdz skriešu apakar, mēs liksim vēl gaismas un tā, bet, nu, jā, es varu teikt, ka ir nav sliktā, kā es biju cerējis. Tas arī ļoti svarīgi. Dosimies dziesmu pauzē un tad turpināsim sarunu ar balerīnu Elzu Lehmann Martīnu. Pieci portrets. Šovakar portretā pie mums balerīna Elza Lehmann Martīnova. Tikko kā runājām par Elzas lielo dienu, kas notiks jau rīt, kad nu, beidzot horeogrāfas diploms būs, tā teikt, tavā kabatā un izrāde. Tikko būs piedzīvojis savu pirmizrādi. Runājot vēl par tikko, lasīju ļoti interesantu faktu, ka izrādē skanēs tavi sirdspuksti. Pastāsti par tiem. Jā, tā ir un tāda duāla lieta, ka no vienas puses man tā kā gribās nodas, negribās par to runāt un atklāt, bet jā, bija viena izstāde, kas man tā kā iedvesmoja veidot šādu risinājumu un kā izrādījās, sirds ritms ir ārkārtīgi pateicīgs dejai un tad, nu, tā simboliski jā, ir ļoti liela daļa no manas sirds, var teikt, visa mana sirds ir skan šajā darbā. Burtiski skan. Burtiski, jā. Pastāst, kā jūs ierakstījāt sirdi, kā sirdi var ierakstīt? Nu, tas arī bija vesels process un liels paldies Kasparam Kurdeko un viņu kolēģiem, kuri, nu, pat medicīnas iestādes uzrunāja, lai saprastu, kā
to izdarīt kvalitatīvi un tad iztīmiķoju galu galā veidu, kā to izdarīt. Mums izdevās, skan sirds citas labi. Un, nu jā, kaut kā tā. Tātad jau rīta, dārgie klausītāji, jums ir iespēja doties uz Latvijas Nacionālo operu, ja vēl kāda biļete ir atlikusi, to mēs vēl neesam pārbaudījuši. Uz otro māju, uz otro māju. Un tad jau tikai nākam sezonu, ja nesanāks. Jā, tieši tā. Labi, to liekamai zaus, bet nu ķeramies klāt tai skaistākajai daļai, kur Kaspars te visvairāk nepacietība ir gaidījis par stereotipiem baletā jāparunā. Nav jau mums tie varianti. Kaspars vakar ar teica, nu diez vai es varēšu viņai to pajautāt, nu tas laikam nebūs tā smunka, bet es domāju, ka Elza tik sirsnīgi, ka noteikti mēs varam pajautāt. Nu, par tām pašām kājām, nu, kur visur ir bildes un tās pašas filmas ir redzētas par gulbjiem. Nu, ka, nu, pēdas ir diezgan, nu, bet nu, tā tiešām ir. Es teicu, ka ir tāds vidusceļš, nav tik traki, kā rāda, bet, nu, tā ideāli jau varīgi. Jo es godīgi, kad es skatos baletu kaut kādās, nezinu, televīzijā, kur es esmu redzējis, kā, kā baleta dejotājs izpildi savus numurus, nu, vienmēr es uz tām kājām skatos, un ārpazuši, un tas ir, un jā, vēl viņa pirms tam tur ir tā kā trenējusies un mēģinājusi, un tās kājas sāp, un viņai vēl tur jāsteigā, nu, kā tas tur ir? Nu, viegli nav, bet pie visa pieroda tā ir daļa no, ko tu uztver ar laiku pašsaprotami. Grūtāk ir pēc atvaļinājuma, kad tiešām viss ir atpūties, un tad ar jaunām sāpēm tas ir nemainīgi. Tu zini, ka būs divas nedēļas, ka sāpēs pirksti, puantēs. Bet, nu, mēs savā ziņā esam, jā, mēs esam baleta mākslinieki, bet tomēr arī atlēti, un ķermenis ir nepārtraukti jāapkalpo, jāuztur labā fiziskā formā, lai netraumētos, lai, nu, pēc iespējas labāk visu izpildītu. Bet, nu, to stereotipu piekritīšu ir daudz un ir maldīgu. Vai baleta dejotāji iet arī kaut kur uz trenažēru zālēm un kaut kur tad, vai tas nav vajadzīgs? Es esmu pilnīgs fanētika ar šito. Jā? Jā, es vēl šorīt starp cik 8 no rīta biju. Bet runājot par daudz saka, nu, baleta dejotāji ir mākslinieki, viņi nav sportisti. Jā, kam tu piekrīti? Vai baleta dejotāji ir arī tomēr... Tomēr tas arī tā ir fizisks darbs. Lieta, tādēļ, ka jā, ļoti ilgi tas tiek uztverts, ka nu, mēs esam tādi pūkaini un baleta mākslinieki, bet ir jāparaugās no tās fiziskās puses, tādēļ, ka balets tas ir ļoti daudz fizisku aktivitāšu, un kāpēc nepielietot, teiksim, sporta zinātnes atklājums par ķermeni, par kustību, kā tev veiksmīgāk uztēties, atjaunoties. Lai nesabojāt savu mekanismu. Tāpēc, ka baleta vidē ir ārkārtīgi daudz traumu, un tam manā uzskatījumā nepietiekoši tiek pievērsta uzmanība jau tā kā baleta izglītībā, kā tādā izpratnē par to, kā tev funkcionē ķermenis. Pēc tam. Runājot vēl par tiem stereotipiem, vai balerīnas vispār ēd? Ēd. Ko, vai ir kāda īpaša diēta? Salātu lapu un gurķi. Vai ir kāda īpaša diēta, ko mēdz ievērot vai drīkstēs ir kādreiz kāds bulciņ? Nu, es teiktu, ka tas ir ļoti individuāli, tad ka jā, ir kolēģis. Un tagad, kad es par to saku, viņi zinās, par kuru es runāju, kura viņa ir, nu, viņai, man liekas, nezinu, viens no skaistākiem, slēdākiem ķermeņiem, un viņa loc iekšā picu kolu nepārtraukti, saka, nu, tu tiešām to varēsi, un saka, jā, tad teik, ka tas ir ļoti atkarīgs no ķermeņa un arī no tavas tā brīža slodzes. Protams, ka, man liekas, ka jo veselīgāk, jo pareizāk, kvalitatīvāk tu ēd, jo labāk tev, tavam ķermenim un pašsajūtai. Tāpēc es uzskatu, ka mēs ēdam sabalansēti, veselīgi, katram ir sevi paņēmieni, kā būtu vislabākajā formā. Kāds ir, jau pavisam drīz mēs sākām runāt, ka tu dosies arī uz Ķīnu. Jā. Kas notiks Ķīnā? Ķīnā tas būs mūsu baleta viesizrādes, Pekinas operā, divas saburtās princeses. Baicis skaisti. Ļoti tāls ceļš, maz laika adaptācija. Nu, šeit, ka vispār tu klausoties sarunā, ka tu esi apbraukājis visu pasauli, ne? Nu, vai... lielākā vai mazākā mērā, jā. Jo mēs pie tās pasaules ķeramies pastāst, arī Dienvidāfrikā ir ļoti daudz sanācis uzstāties, un kā mēs aizkadrā runājām, nu tie priekšstati ir maldīgi, nu nav ļoti. Tur ir viss, viss vēl vairāk, kā mēs varam iedomāties. Tur, jā, tev brīžiem tev sev ir tā jāpabakst, ka tu esi Afrikā, tu esi Dienvidāfrikā, Afrikas kontinents, jo tiešām ārkārtīgi patīkam sakārtot vidu, protams, ir rajoni, kur labāk, ne? Bet arī viņiem, man par pārsteigumu, tā balda tradīcija tur ir ļoti sena, spēcīga un, nu, burvīga. Cape Town vispār viena no manām absolūti mīļākajām pilsētām. Kā ir ar tādu vidi baleta pasaulē? Arī tur tas stereotips ir iemaldījies, ka nu, balerīns viena otrē mēģina nodarīt pāri vai tikt pie lomām, vai tur tāda naidīga atmosfēra valda, vai tomēr jūs esat draugi un viens par otru un tāda kolēģi pozitīvā ziņā? Protams, ka zinām ar īvēšanās jebkurā kolektīvā. Savāds vairāk sievi, tas tur būs biezāk, tas viss.
Bet roku liekot uz sirds, es varu teikt, ka mūsu trupa patreiz ir ārkārtīgi, ārkārtīgi draudzīga, saulaina. Arī, teiksim, manas dejotājas, uz ko es esmu veidojis šīs koreogrāfijas, mēs visi spēlam vienas lomas. Bet mēs esam draudzenes lieliskām attiecībām. Katru rītu ģertuvē smējamies līdz asarām un viens otram palīdzam, apjautājamies, kā gāja izrādē. Tāpēc tas arī ir tāds, nu, kaut kas aizejošs. Krievijā, jā, tiešām, tas vēl joprojām pastāv. Tad, kad tur, teiksim, trupā 200 cilvēku un, nu... Cik Latvijā ir liela trupa? Ja nemaldos 74 vai 67, kā tur oficiāli skaita. Vai, nu, varbūt tāds muļķīgs jautājums šitīs, bet vai šai trupā ir kaut kādi rangi? Nu, piemēram, nu, tāds rangs, ka nu, tie ir tādi pirmie, tādi vairāk solo mākslinieki, tad ir tādi fona mākslinieki. Es domāju, statusi jā, trupas status, ir. Jā, ir vadošais. Pastās vairāk par to, tiem tāds balets ABC nedaudz. Jā. Nu, visu pirms tā kā ir korda balets, kuram... beidzot skolu, jau skolā mācoties, tev ir tam jāaiziet cauri šim procesam. Tās ir līnijas, ļoti liela atbildība tur dejot, jo ir jālīdzinās, jābūt sinhroni, muzikāli, un kordebalam ļoti liela, spēcīga loma ir izrādēs. Tālāk jau seko... Kordebalats ir tā kā tāds fons, ja mēs... Nu, jā, tas ir tā kā, teiksim, ir nu, gulbi ezers, jā. Jā, tad ir tie daudzie gulbi vai baidē rēnas, jā, žizlē villas, un... pēc tam jau seko tā kā lielākas, mazākas lomas, četrinieki, divnieki, solo dažādi, tur pa dedē, pa detro, kas ir dēja diviem, dēja trījiem. Lūk, un tad ir nu, vadošie solisti. Bieži vienam, tiksim, laikmetīgākās izrādēs, tas nav obligāti viens vadošais pāris, klasiskajās tas pāris varā ir tas viens zvaigžņu pāris, uz kā turās visi izrāda. Bet, nu jā, tās tādas trepītes, par kurām cits ātrāk, cits lēnāk uzkāpj. Nu, tā ir tā kā filmās rāda, ka tie nu, tagad gaida, nu, ka būs tā izvēle un akal izvēlēsies tos solistus. Un... Nu, starp citu, tā kā ir melnajā gulbī. Ja, tā nav, ienāk, jā? Vai tā ienāk tas boss un tagad viņš pārtrauc treniņstu un nekad neviens vadītājs nepārtrauktu treniņstu un tas ir svēts process. Nu, un tad paziņot kaut ko tādu, ne, tur viss tā sabiezināti. Bet jā, ir, tā kas, ir, kā. Ir kastings, ir pēc tam sāraksts, kas ko dējos. Un, nu, Kā, mums jāiet iekšā dziesmā jāpaklausās ziņas un noteikti ar Elzi Leiman Martīno sarunu Kristīna turpinās jau pavisam drīz ētrā. Nu? Sveiciens tiem klausītājiem, kas tikko zvanīja un dungoja šo dziesmu. Enigmas Return to Innocence varbūt kaut kad vēlāk nospēlēsim, bet tagad gan jāturpina portrets. Portretā šovakar pie mums Elza Leiman Martīno. Labvakar vēlreiz. Labvakar vēlreiz. Bija tāda garāka pauzīte, esam nopauzējuši, izrunājušās krustu šķērsu. Un tad nu jājautā tev. Balerīnai tā karjera ir diezgan īsa, ja tā varētu teikt. Pastāst, cik gara vai cik īsa tā vispār ir un var būt? Nu, principā tas ir 36, 38 gadi, bet ir izņēmumi, ir, kas dejo ilgāk, jau atkal tas ir atkarīgs no ķermeņa uzbūves iespējām. Ir arī tādi izņēmumi kā Maja Plisecka, kā Mihails Barišņikovs, Silvija Gilēma, kuri realizējas gan, protams, ne klasiskajā repertorā, bet turpina dzīvot uz skatuves. Un, nu, bet tās tādas izcils personības, kuri faktiski var vienkārši atrasties uz skatuves un jau ar to būs gana. Kā tev liekas, cik ilgi tu varēsi dejot, cik ilgi tu dejos, kāds ir tavs sapnis varbūt? Nu, man tā pirmā puse jau aizvadīja, godīgi sakot, ļoti, ļoti ātri, nekad neticēju, kad vienmēr arī nu, tas tika teikts, ka vai baleta mūžs, cik tas ir īsti, nu nav, varbūt tādēļ, ka tik piesātināts, tu nepaspēji papriecāties par vienu, tev jau seko kaut kas cits un arī zem tieši otrādi ir dīkstāve, kad liekas, ka tu vienkārši zaudē laiku. Tāpēc, nu, man liekas, ka ir jācenšās izdzīvot, izbaudīt, neapgrūtināt sevi ar lieku stresu pirms izrādēm, vienkārši ļauties tam mirklim maģijai, tam, kādēļ mēs strādājam, lai būtu skatuves. Tagad runājot par horeogrāfiju, daudz baletdejotāji pēc savas baleta karjeras, teiksim tā, izvēlas doties vispār citos karjeras virzienos, to es izvēlējusies kļūt par horeogrāfu. Nu, jau es izmēģināju arī savu roku, kāda horeogrāfa tu vēlies būt? Par kādu horeogrāfu tu vēlies izaugt? Redzēs, vai es vēl, nu, kā, cik tāls, cik kāds pilnvērtīgs būs mans mūžs kā horeogrāfē, tie ir tikai tie mazie pirmie soļi tagad, bet vēl ir arī iespēja kļūt par pedagogu vai atvērt studiju, vai tieši tā būt kaut ko pilnīgi citu, bet kāda es gribētu būt, nu, pilnīgi noteikti. Vai varētu tā
nu, nostrostēt vai ļoti, ļoti iejūtīga pret dejotājiem. Tad, ka dejotāji ir ārkārtīgi sensitīvi, tu ir ļoti viegli ievainot viņu pašapziņu, tu kritizē viņu ķermeni. Es lieliski zinu, kā es pati gribu justies, kā es pati gribu, lai pret mani attiecās. Un tieši tāpat es nu, uzskatu, ka ir jāizturās pret saviem māksliniekiem. Vai mēdz būt tādi baleta dejotāji, kas ir tādi nu, galīgi kašķīgi, galīgi nelabi un tādi, ka nepatīk ne ar viņam dejot, nestrādāt? Jā, bet tas jau atkal cilvēciskais faktors. Tad tādi dzīvi noliek tos pie vietas. Jā, nu, bet citreiz tie atkal ir tik tādi profesionāļi, ka nu, ir vērts paciest jebkurus viņa kaprīzes. Lai visi vēlas viņus redzēt savās baleta zālēs un uzskatos. Runājot par tavu nākotni, vai arī tu saviem bērniem novēlētu šo karjeru? Tu domāji, dabar vīri, esat baleta dejotāji vai redz to, ka tā dzimta turpinās baletā? Nu, visu pirms domāju, tik tad, ja bērnam būs ļoti, ļoti spēcīga vēlēšanās pašam un ja būs dotības. Ja nav, un vēlēšanās pieklipo nav vērts. Kā var saprast mazam bērnam, vai ir dotības, vai nav dotības? No cik gadiem to var vispār sākt saprast? Es nezinu, no cik tieši, bet nu, ir ķermeņa uzbūve, tad cik mīksts, padevīgs, teiksim, pēda ir ļoti svarīgi, lai būtu skaists izliekums. Un, nu, protams, var arī bez tā, bet tad ir grūtāk. Nu jā, kaut kāda noteikta fizika, pēc kuras arī uzņem baleta skolā ļoti stingri skatoties. Cik tev bija gadi, kad tu devies uz baleta skolu? Man bija 9 gadi, bet es pirms tam jau spēru pirmos solīšus Itālijā. Mantavā bija man pirmā baleta skola agrāk. Un tā laikā es jau sāku 2,5 gadu vecumā dzintariņā. Tā kā pēc tam bija kaut kāds baleta studijas, bet nu, tā profesionālā apmācība sākās 9 gadu vecumā. Tepat jau vasara klauvēja pie loga un lielie darbi un šī ļoti ražanā tev sezona būs aiz muguras. Kā tu plāno pavadīt savu atvaļinājumu? Vai ēdīs spīces vai ceļos apkārt pasaulē? Nē, tas nejūtu. Iesu uz trenažēru zāli. Jā, noteikti. 2 nedēļas es atpūtīšos, tad es uzsākšu. Bet tu vari tā kā 2 nedēļas nedarīt, ko un atpūsties. Tās pat ir vajadzīgs, jā. Es pat to jautāju speciālistiem, viņi teica, Elzi, jā. Tev ir jāatmošās tās 2 nedēļas. Tas ir tāds vajadzīgs restarts. Bet nu, man ārkārtīgi patīk jūra, ūdens, saule. Es ilgojos pēc tās, ļoti priecājos, ka nu, pat bija kairā iespēja drusciņu pasildīties. Tā kā apvienot darbu arī ar nelielu sauli. Nu jā, tad jau redzēs, ir šādi tādi plāni, un man šķiet mūsu profesija ārkārtīgi pateicīga tas, ka jā, mēs strādājam garas stundas, tikai viena brīvdiena nedēļā, bet tomēr mums ir ļoti garš atvaļinājums, un tas vienmēr ir vasarā. Mm-hmm. Tā kā. Kad vasara būs aizvērtējusi, sāksies jaunā sezona, noteikti jau arī tajā daudz plānu. Ko mēs redzēsim no tevis, ko tu plāno darīt nākamajā sezonā? Nu, mums jaunajiem horeogrāfiem, ja nemaldos 5 vai vairāk, ir uzticēts veidot uz lielās skatuves vienu no viencēlieniem, ka pirmizrāde būs rudenī, tas būs Ravela vakars. Tur gan katram ir kaut kādas pāris minūtes, kurās jāizpaužās, kas man liekas vēl grūtāk, tad ir, ka tev ir tāds nu, ļoti koncentrēts. Jā, un tā ir lielā skatuve. Tā kā, nu, par to jau ir jāsāk domāt. Un tūlīt paies šis, un tad jāpieslēdz tam. Un, protams, arī repertoārs, viesizrādes, jaunie studējumi, citi. Viss būs, cerams. Ko par taviem darbiem un tavām veiksmēm saka tavs tētis, kā viņš komentē tavu karjeru? Nu, vai viņš arī šodien ir satraucies par rītdienu? Es domāju, ka jā, bet mēs tā, ja godīgi, nevisai daudz to pārunājam, drīzāk tad, kad ir gala rezultāts. Vispār šis darbs, mans viencēliens, ir ārkārtīgi personīgs un tādā ļoti slēgtā vidē, es teiktu, tāpēc, nu, es faktiski nekonsultējos vispār, es darīju tīri, tā kā, kā tu jūti, kā tev liekas, ka ir pareizi vadoties no intuīcijas un jā, tāds 100% mans darbs, es teiktu. Nu, jā, vienīgi mūzika noteikti iedvesmoja un arī mūzika, kas pēdējā brīdī pievienojas, ko man pēc pasūtījuma uzrakstīja, tas ir ārkārtīgi daudz, bet tev tāda dziļāka šķautne atverās. Kas ir tavi lielākie kritiķi? Kā tev liekas? Vai kuru kritiku tu tā kā uztver vissāpīgāk? Un tie ir kaut kādi žurnālistiņi vai kritiķi vai tam ar ģimeni vairāk? Nē, es vairāk to gribētu
teikt, kur kritika ir tā vērtīgākā. Sāpīgākā nevienmēr ir vērtīgākā. Mm-hmm. Bet tie noteikti ir mani tuvākie cilvēki, tas ir arī mani pedagogi, Anna Laudere, kas ir Hamburgas baleta prima balerīna, un nu, vispār jau tas kopējais publikas vērtējums, jebkura skatītāja vērtējums ir svarīgs. Tā kā, bet, nu, gribas, lai tiešām saprotu un novērtē to milzu darbu, kas aiz visa tā stāv, gan tā, ka tu izpildi kaut ko vai studē. To mēs arī novēlam, lai klausītāji un jau drīzumā arī skatītāji, kas redzēs tavus darbus, to novērtētu. Tagad dosimies īsā dziesmu pauzē un tad jau šī raidījuma nenopietnākā daļa, jeb turbo jautājumi un mūzikas kaste. Lost Frequencies ar Are You With Me ir bez 9 minūtēm 7. Pie Kristīnas ir Elza Laimana Martīnova un mums ir klāt turbo jautājumi un mūzikas kaste. Turbo jautājumi. Elza, uzdošu tev 5 jautājumus, uz kuriem tev turbo ātrumā būs jāatbild. Nu. Pirmais ir, kāds ir ideālais kājas izmērs balerīnai? 3,7. Tik maziņš! Ak, šaus, cik maziņš! Kāds ir maksimālais balerīnas svars? Ir tā, ka jūs nosvertāt? Nu, nē, bet virs 50 nevajadzētu iet. Ja domājies, ka... Nu, lai tā ko ir pacelt, tas... Nē, nu, bet tas atkal ir jāskatās attiecībā pret augumu. Nu, jā, ja balerīna ir ļoti gara, tad viņa, protams, Brīksē būs smagāk. Pies viens, jā? Nu, nu, vairāk. trešais turbo jautājums. Cik ilgi vidēji notiek viena baleta iestudēšana? Strāda. 3 mēneši. Vismaz. Diezgan ātri, ne? Nu, nē, tas ir ilgas stundas. Kāds ir skaistākais balets, kuru tu pēdējā laikā pati esi redzējusi? Nezinu. Vai tev sanāk arī aiziet un paskatīties? Vai nu, laikam Raimonda, mūsu jaunākais balets. Jā. Kāda ir tava mīļākā latviešu populārā izpildītāja dziesma? Dziesma? Vai varbūt kāds izpildītājs? Nu, laikam tie būtu instrumenti un viņa pēdējais veikums. Jā. Jā. Un laikam Aurora tā dziesma, kuru man iedvesmodējai. Cik skaisti. Tagad dosimies nākamajā pārbaudījumā, kas nav gluži pārbaudījums, bet tev būs jāpabeidz 5 teikumi. Tātad pabeidz teikumu. Vēstures quiz kaut kā. Pats nejaukākais mirklis, kuru tu atceries savā karjerā vai kādā mēģinājumā, kurā... Man vienreiz gadījās sajūta tā kā sapnī, ka tu stāvi un tu neatceries, kas tālāk. Un tas likās, kā mūžība tā bija sekunde, bet man likās, ka es vismaz stundu esmu tenī. Blank, stāvuklī, ka tu pēkšņi nezinu, absolūti drausmīgi, nenovēlu. Ai, cik traki. Pirmais klasiskais balets, kuru tu kā horeogrāfa vēlētos iestudēt, ir? Klasiskais? Nu, vienalga kurš. Grūti pateikt. Ir jāsaņem drosme veidot horeogrāfijas ar vien vairākam, lielākam skaitam cilvēku. Labi, drosme, mēs tev novēlam. Šajā vasarā es noteikti... Es braukšu uz Venēciju. Pie Annes, jo viņai tur ir viesizrādes. Man pēdējā laikā mīļākā izlasītā grāmata ir? Nu, jāsaka godīgi, man tagad ir bijusi visu laiku obligātā literatūra. Tā kā, kas ir obligātā literatūra? Nu, ar akadēmiju saistītu mācības kolekvijas. Es ar lepnu varu teikt, ka es esmu 9-0 kolekvija. Tā kā. Kaut kāds svešs vārds pierakstu, kas var jānoskatrā, kas tas ir. Ja es nebūtu balerīna, es noteikti būtu aktrise. Protams, būtu skatuvis. Tagad pēdējais pārbaudījums – mūzikas kaste. Mūzikas kaste. Jā, nu mēs tev pasvēlēsim. Jūs man nebrīdinājāt par šādiem pārbaudījumiem. Tieši tāpēc, jo tas viss paliek arvien interesantāk, vai ne? Mēs tev pasvēlēsim dažu dziesmu sākumus un nu tik paklausim. Ak, Dievs, tas nav pie manis. Nē. Paklausies, vai tu zini? Vienmēr saka tie, kas uzmina visas. Jā, nē, nu, nē. Vai tu zini, kas ir šis? Balējam, neguļam. Balējam, neguļam. Tu nezinās. Bet mēs tev iepazīstināsim, tā kā tev nesanāk laika paklausīties. Tas ir Bermuda divstūrs, tāds amizants latviešu grupējums. Es viņus dzirdēju operā, ka viņi mēģināja skatuvis mūzikas balē. Mūzikas gada balē. Jā, es viņus dzirdēju translācijā. Jā, tie ir Bermuda divstūrs. Klaunu, šis ir kaut kas no citas. Kas saka operas? Zinu dziesmu, var viņai dziedāt līdzi. Bet kas tas ir īsti? Līdz viņš iedziedāsies un tu visu sapratīsi. Mēs varam mēģināt kaut kur uz kādu sākumu. Shape of my heart. Jā, labs minējums. Shape of my heart, viena no Sting lielajām dziesmām. Vai tu zini, kas ir šis? Oh, jā, Bazier, take me to church. Jā, take me, redz, ka ir labi.
Nu, es jau neko nezinu. Es jau nezinu. šo laikam zinu tagad visi, vai ne? Mm. Tā varētu būt, tas skan visur arī 5L vētrā ļoti. Nu, smeldzīga. Mm. Tā, nu tagad kaut kas tāds bišku sanāks. Uz tādu kompozu sākumu. Nedaudz arī patīt uz priekšu. Nu, protams, tas ir viss, kas mums vajadzīgs. No, kas tas ir? No, bīdli. Bīdli? No, elementāju atsauni, vai ne? All you need is love, and love is all you need. Nu, pagaidām ļoti labi, jāsaka, Elza, tev veids ar skaņdaru minēšanu. Nu, tad noslēdzam ar... Cik sekundes tev vajadzēs šim? Ak, Dievs! Čaikovskis, Gulbi ezers, otrā cēlīna sākums vai jūra tīra? Precīzo! O, prātoties, ļoti labi! Precīzāk laikam jau vairs nevar būt. Jūs ziniet, cik daudz reizes es to sadzirdēju? Mēs tikai varam tikai iedomāties. Nu, tā mēs arī kopā varam iedomāties, Elza. Liels, liels paldies, ka savā ļoti aizņemtajā dienā atrada laiku atnākt pie paldies mums, jums. Pie CLV klausītājiem. Un tiekamies mūsu Baltijā namā un lai tev burvīga rītdiena. Paldies. Vasara un skaista jaunā sezona. Paldies jums. Elza Leimana Martino bija ciemos pie Kristīnas portretā lūk tev arī instruments. Oho, paldies. Čau. Tu klausies 5LV.